Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Jāņa evaņģēlijā 21. Nodaļā no 1. Līdz 14. Pantam. Pēc tam Jēzus atkal parādījās saviem mācekļiem pie Tiberijas jūras. Redzi, viņš parādījās, kad vienkopus bija Sīmanis Pēteris, Toms, saukts Dvīnis, Natanēls no Galilējas Kānas, Zebedeja dēli un vēl divi citi viņa mācekļi. Sīmanis Pēteris viņiem sacīja, es eju zvejot. Tie viņam sacīja, mēs arī iesim ar tevi. Viņa aizgāja un sakāpa laivā, bet tajā naktī neko nenoķēra. Kad bija jau rīts, Jēzus stāvēja krastā, bet mācekļi nezināja, ka tas ir Jēzus. Tad Jēzus viņiem sauca, bērni, vai jums ir kas ēdams? Tie viņam atbildēja, nē. Viņš tiem sacīja, metiet tīklu laivas labajā pusē, tad atradīsiet. Tad tie iemeta tīklu un zivju daudzuma dēļ nespēja to vairs pavilkt. Māceklis, ko Jēzus mīlēja, Pēterim sacīja, tas ir kungs. Sīmanis Pēteris, izdzirdējis, ka tas ir kungs, apvilka virsdrēbes, jo viņš bija kails, un iemetās jūrā. Bet citi mācekļi tuvojās ar laivu, vilkdami tīklu ar zivīm, jo tie nebija tālu no krasta, kādas 200 oliktas. Izkāpoši krastā, viņi redzēja ogles kvēlojam, un zivis uz tām, un maizi. Jēzus viņiem sacīja, nesiet no tām zivīm, ko tagad esat saķēruši. Tad Sīmanis Pēteris aizgāja un izvilka krastā tīklu pilnu ar lielām zivīm, skaitā 153, bet tīkls nebija saplīsis, kaut arī zivju bija tik daudz. Jēzus viņiem sacīja, nāciet uz rīta maltīt. Un neviens māceklis neiedrošinājās viņam jautāt, kas tu esi, jo viņi zināja, ka tas ir kungs. Tad Jēzus nāca, ņēma maizi un deva viņiem, un tāpat arī zivis. Tā bija jau trešā reize, kad Jēzus pēc augšām celšanās no mirušajiem parādījās saviem mācekļiem. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo rītu, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Kā lielākā daļa mēs atceramies, apustulis Jānis iesāka savu evaņģēliju ar apgalvojumu, ka dievišķais vārds, logos, radīšanas princips un spēks, kas caurstrāvo visu esību un tā ir pamatā, ka tas, ko agrāk varēja iztēloties tikai tā visnotaļ abstrakti un piedzīvot visnotaļ pastarpināti, ka šis vārds vienā brīdī kļuva redzams, atklājās ļoti konkrētā un uzskatāmā veidā – Jēzu no Nāceretes. Vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū. Mēs visi esam guvuši no viņa pilnības – žēlastību un vēl žēlastību, jo bauslība ir dota caur Mozu, bet žēlastība un patiesība nākusi caur Jēzu Kristu. Šī unikālā pieredze tad arī bija iemesls, kādēļ Jānis rakstīja savu vēstījumu un vēlējās ar to dalīties arī ar citiem. Proti, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls, un lai jums, kas ticat, būtu dzīvība viņa vārdā.
Šeit mēs redzam, ka apustulis pauž pirmo kristiešu pārliecību, ka Jēzu no Nācaretes atklājās Dieva būtība un viņa nolūks, viņa attieksme pret radīto pasauli un cilvēku. To visu piedzīvot, to izprast, nozīmē piedzīvot fundamentālas pārmaiņas dzīvē, savā uztverē, savā domāšanā un līdz ar to arī savas dzīves kvalitātē. Tas ir gluži kā iemantot jaunu, daudz, daudz labāku dzīvi. Taču mēs kļūdītos, iedomājoties, ka mācekļu pieredze bija tāda, pašsaprotama, un ka izpratne par notikušo veidojās viņiem tā viegli un bez aizķeršanās. Tā tas nav. Vērīgi lasot jauno derību, itin bieži varam pamanīt Jēzus sekotāju neizpratni, vieglprātību, jā, brīžiem liekulību. Mēs redzam viņu nereālās gaidas, redzam pārpratumus, vilšanos. Apjausma par to, kas īsti bija Jēzus, veidojās ļoti lēnām un pamazām. Atceroties piedzīvoto, pārdomājot dzirdēto, diskutējot par tā nozīmi, meklējot īstos formulējumus, kā tad to visu pateikt, kā izstāstīt. Visticamāk, pēc skolotāja nāves mācekļiem bija jāsastopas ar divējādu izaicinājumu. Pirmkārt, censties saprast, vai visam, ko viņš bija mācījis, par Dievu valstību, mīlestību, attiecībām un tā tālāk, vai tam vispār vēl šobrīd ir kāda jēga, pēc tam, kad viņa paša vairs nav. Un otrkārt, bija taču jāmēģina atgriezties atpakaļ parastajā, normālajā ikdienas dzīvē. Un jāsaka, neviens, ne otrs uzdevums nebija no vieglajiem. Jo cilvēks, kurš savulaik negaidīti bija ienācis mācekļu dzīvēs, kuru viņi gadu gaitā bija iepazinuši un iemīlējuši, kurš viņiem tik daudz ko nozīmēja, tagad bija miris. Turklāt viss norisinājās tik strauji, šoks bija tik liels, un kā jau dzīvē šādās reizēs notiek, visticamāk vēl ilgi mācekļi nevarēja attapties un aptvert vispār notikušo. Galvenais, ka sākotnēji taču visas pazīmes liecināja, ka viss būs labi. Jēzus sludināja, ļaudis klausījās, sekotāji kļuva aizvien vairāk un vairāk. Jēzus un viņa tuvāko mācekļu pulks aizvien atpazīstamāki. Bija, protams, arī neapmierinātie. Bija politiskās un reliģiskās elites cilvēki, kuriem Jēzus nepatika un šķita traucējoši. Taču likās tauta viņu mīl, kā visi viņam uzgavilēja pirms ieiešanas Jeruzālemē Paskā svētku priekšvakarā. Un tad pēkšņi tas viss sagriezās kājām gaisā. Liela daļa no mācekļiem būdami zvejnieki, viņi labi zināja, ko nozīmē būt izmestam no laivas. Tagad bija tieši tāda situācija. Viņi bija burtiski kā izmesti no laivas. Pamata zem kājām nav. Bēdas, dusmas, bailes, vainas apziņa, aptumšo prātu. Spēka ar to visu tik galā nav. Kā lai dzīvo tālāk? Kaut ko no visas šīs gaisotnes, kaut ko no visa šī sarežģītā ticības veidošanās procesa. Mēs tad arī, lūk, varam ieraudzīt evaņģēliju beigu notikumos, kuri apraksta un cenšas paskaidrot, kas tad īsti notika pēc Jēzus nāves.
savulaik, kā mēs lasām uz farizēju jautājumu, kad nāks Dieva valstība, Jēzus tiem atbildēja, Dieva valstība nenāks redzamā veidā. Nedz arī kāda sacīs, redzi šeit vai tur, jo redzi Dieva valstība ir jūsu vidū. Un vēl viņš sacīja, ja kāds jums tad sacīs, redzi, te ir Kristus, redzi tur, neticiet, jo celsies viltus kristi un viltus pravieši un rādīs lielas zīmes un brīnumus, lai pieviltu, ja tas iespējams arī izredzētos. Redzi, es jums to esmu teicis jau iepriekš. Ja tie jums sacīs, redzi, viņš ir tuksnesī, tad neejiet ārā. Redzi, viņš ir kambaros, tad neticiet. Jo kā zibens nozipsnī austrumos un atplaiksnī līdz pat rietumiem, tāda būs arī cilvēka dēla atnākšana. Kad nomirst tūs cilvēks, mēs gribot negribot aizdomājamies par nāvi, mūžību, respektīvi par laika beigām, tādā individuālā nozīmē, un laiku beigām tādā vispārējā nozīmē. Vai mēs sastapsimies? Vai to vienotību un kopību, ko mēs reiz izjutām un līdzdalījām ar sev tuvo cilvēku, kurš tagad ir miris, vai mēs to vēl kādreiz piedzīvosim? Tie ir ļoti cilvēciski jautājumi, ļoti saprotami jautājumi, un noteikti nodarbināja arī Jēzus mācekļu prātus. Viņi zināja gan, ko Jēzus mācīja. Viņi zināja par augšām celšanos. Iespējams, viņi sprieda līdzīgi kā tolaik Marta, kurai Jēzus jautāja par to, vai viņa tic savu brāļa Lācara augšām celšanai. Un viņa toreiz atbildēja, es zinu, ka viņš augšām celsies, kad būs augšām celšanās pastarā dienā. Nu, kaut kādreiz tas viss būs. Taču mēs zinām, ka toreiz Jēzus viņai aizrādīja, ka ticība uz Kristu jau tagad ļauj dzīvot tā, it kā nāves nemaz nebūtu. Kad cilvēks, kurš dzīvo paļāvībā uz Dievu, pat arī miris būdams, turpina dzīvot. Un daudzi toreiz, kas klausījās šajā Jēzus un Martas sarunā, par to varēja pārliecināties. Ar Jēzus palīdzību, lūk aizdomājoties par konkrēti par Lācara dzīvi. Kā tas ir? Vai viņš ir miris vai turpina dzīvot? Un šis apvērsums domāšanā lietu uztverē, tas bija tas, kas ļauj viņiem saprast, pat ja varbūt arī viņš ir miris, viņš ir dzīvs. Un tieši šis apvērsums domāšanā un lietu uztverē pie varas esošajiem likās ārkārtīgi bīstams. Tie cilvēku apgalvojumi, ka mirušais Lācars patiesībā turpina dzīvot, mēs lasām evaņģēlijos, tas bija pēdējais piliens valdības vīru pacietībā, un viņi nolēma Jēzu nogalināt. Jo, ja cilvēki pārstāja baidīties no nāves, viņus vairs nevar kontrolēt, ar viņiem vairs nevar manipulēt. Iespējams, mācekļi par visu to domāja. Iespējams, viņi sprieda savā starpā, nu jā, mūsu skolotājs mums mācīja par augšām celšanos, ka apzinoties savu dzīvi Dievā, mēs varam nebaidīties no nāves, jo Dievā mēs dzīvojam, lai kas notiek ar mūsu fizisko miesu un mūsu fizisko dzīvi, tā droši vien arī ar mūsu skolotāju. Droši vien mēs sastapsimies ar viņu. Bet kad un kur? Laiku beigās? Dievu valstībā? Bet ja valstība jau ir mūsu vidū? Un ja Jēzus sacīja, ka viņš jau esot pie mums ikdienas. Turklāt viņš teica, ka sastapšanās ar viņu nenotiks ārīgi redzamā veidā.
kā gan? Un es pieļauju, ka iespējams mācekļi centās atcerēties vēl, ko Jēzus mācīja. Ko tad viņš stāstīja, ko viņš mācīja, ko mums ar to visu iesākt. Un varbūt viņi atcerējās līdzību par avīm un āžiem. Tajā viņš teica, ka viņa klātbūtne var piedzīvot caur citiem cilvēkiem, ka sastapšanās ar viņu notiek caur cilvēkiem līdzās. Es biju izsalcis, un jūs devāt man ēst. Es biju izslāpis, un jūs devāt man dzert. Es biju svešinieks, un jūs man uzņēmāt. Es biju kails, un jūs man apģērbāt. Es biju slims, un jūs man apraudzījāt. Es biju cietumā, un jūs nācāt pie manis. Patiesi es jums saku, ko jūs esat darījuši vienam no šiem maniem vismazākajiem brāļiem, jūs esat man darījuši. Nu, gluži kā līdzības ietvaros, tiem taisnajiem un arī netaisnajiem, arī mācekļiem nebūt nebija pašsaprotami. Spēt ieraudzīt un atpazīt augšām celto Jēzu. Mēs lasām mūsu šodienas fragmentā, ka reiz, kaut kad pēc Jēzus nāves, viņi devās nakts zvejā. Un kā šad tad tas bija gadījies, arī iepriekš, neko nebija noķēruši. Bet tur krastā, rīta mīkrēslī, viņi ieraudzīja kādu stāvam. Evaņģīlija autors lasītājam paskaidro, ka tas bija augšām celtais Jēzus, taču mācekļi tajā brīdī to tā nesaprata, viņi to tā neredzēja. Bet tad, kad tur krastā stāvošais iedrošināja viņus iemest tīklus citā vietā un viņi izvilka lielo lomu, tas tik ļoti atgādināja reiz piedzīvoto ar Jēzu, ka Jānim pirmajam radās apjausma, tas ir kungs. Un nonākot krastā, viņi ieraudzīja ugunskura oglēs zīvis un maizi. Nesiet no tām zivīm, ko tagad esat saķēruši, nāciet uz rīta maltīti. Šī gādība, šīs rūpes, šis aicinājums kopīgi paēst, neizbēgam uzjundīja atmiņas par neskaitāmām epizodēm no aizvadītajiem gadiem. Ka tajā brīdī vairs nevienam nebija šaubas. Viņi zināja, ka tas ir kungs. Lūk, paša skolotāja mācītājs vēl pirms viņa nāves. Kas ar viņu notiks? Kā viņa klātbūtne atklāsies? Kā viņš būs sastopams? Tas viss lēnām un pamazām veidoja mācekļu izpratni par augšām celšanos. Un viņi pamazām sāka nojaust, ka augšām celtais, dzīvais, nāves neuzveiktais Kristus ir sastopams un ieraugāms visur tur, kur mēs viens otru uzlūkojam ar mīlestību, gādību, līdzjūtību, žēlsirdību, kur dāvājam viens otram cerību, iedrošinājumu un izlīgumu. Ieraudzīt Kristu svešiniekā, atpazīt Kristu vienam otrā, tas ir lielākais mūsu izaicinājums. Jā, Jānis rakstīja, ka reiz Dieva radošais, pestījošais, mīlestības pilnais vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū. Mēs visi esam guvuši no viņa pilnības žēlastību un vēl žēlastību. Caur visu, kas notika, caur visu, kam mācekļi gāja cauri, Jānis iemantoja pārliecību, ka Jēzus ir Kristus, ka viņā, runājot apustuļu Pāvila vārdiem, mājo visa Dieva pilnība miesā. Un viņi, mācekļi,
aizvien vairāk un vairāk pārliecinājās, ka tā ir dzīve, ko nekas nevar iznīcināt. Tās ietekme pārsniedz laika un telpas fiziskās robežas. Tās spēku, Jēzus dzīves spēku, augšām celtā Kristus dzīves spēku piedzīvoja gan tie, kas bija redzējuši Jēzu miesā, kā piemēram viņa mācekļi, gan tie, kas nekad vaigā viņu nebija sastapuši, kā piemēram Pāvils. Un šī dzīve tā mainīja viņu dzīves, to, kuri sastapās ar augšām celto Kristu. Viņi pieredzēja absolūtu, visaptverošu un iekļaujošu žēlastību. Viņi atzina šo patiesību. Un tā darīja viņus brīvus. Brīvus dzīvot. Īsti, patiesi un bez bailēm. Kopš tā laika sastapšanās ar augšām celto Jēzu turpinās. Un gluži kā Dieva valstība, arī Kristus klātbūtne atklājas mūsu vidū. Un tas nav nejauši, jo tur, kur ir Kristus, tur ir arī Dieva valstība. Āmen.